Nu, sen neesmu filmējis, bet nofilmējuši, parādīšu, kā Locarno sagaida Šveicē Locarno sagaida Krismas jauno gadu. Bāri strādā, terasi strādā, pie siltās lampas ir, bet pa dienu 10-15 grādi vai saulītie smuki. Te būs tāds slidkalniņš augšā. Notiek koncerti, mazas tādi veikaliņu bufetītes. Vai būs jānosēžās, jāpadzer kādu aperolu spritzi. Un tur tā trasīte ir, kur bērniem sauli, tur es varu neredzēt. Trasi, ko brauc lejā. Tāds mazs dekoriņi. Būdiņas, Radio Ticino, Radio Ticino, ko es klausos mašīnā. No, ma qui era voluta, qui era voluta. Puisis, kas runā. Domā, kas pļāpā, bet izrādās ot, kas pļāpā. Jā. Parādīšu slidotāju. Daudz skaņas, bet okei. Arī, ka slidlaukums liels. Ja es mācētu, es slidot, bet es nemāku. Tādas fotozoniņas. Man patīk šitās terases, kas ir uztaisītas speciāli, lai būtu kā bumbu veidā. Redziet, ieiet iekšā var sēdēt. Un šai fotos tāds stendiņš, ja gribi. Oi, silts. Šodien tiešām silts saulītē. Būs jāpasēž. Jāizdara kādu vienu aperolu šprici. Un notiek katru vakaru koncerti. Lielā hallē ir kā pilns, ir viss aizņemts, nav vietas. Tur ir gan privātie vakari, gan kopēji vakari. Un vēlāk ielikšu naktī, kā izskatās visas mājas, ir apgaismotas ar zīmējumiem krāsainiem. Ļoti skaisti. Un aquí tie lielie prožektori, tie, kas apgaismo to visu. Pēc tam redzēsiet. Vai cik forši, jūs mācījās slidot. Pilns cilvēkiem, redzēt, pilns. Tur notiek bingo. Super, es arī būtu piedalījies. Bingo loterija, kuras krāso ciet numuriņus. Žēl, ka es neesmu. Bet smuki un koncerts būs pēc tam. Skaisti. 57, 56, quantas é? Super. Es arī gribētu piedalīties. Bet viss pilns, žēl. Bet skatu lielu smuku uztaisīt tiešām. Tur koncerti, pa vidu bārs ir. Var iedzert, var atpūsties, baudīt Ziemassvētku, jauno gadu, visu. Un šī Locarno eglīte ir. Dabīgi, ka naktī viss ir smuki spīguļo un pilnīgi savādāk izstāsta. Bet, kā saka, dopo vēlāk, es ielikšu arī mazu nakts video. Eglītes arī pārdod pilnā sparā. Lūdzu, kurš vēlas. Tā kā es nevēlos, man nav vajadzīgi. Kāds gaismas prožektori visām. To vairāk saprot mans brālis Aleksis, kas ar to nodarbojās. Broļa. Ko tur es saprotu? Es tur neko nesaprotu. Jāiet vienu aperolu šprici un tad jābrauc uz mazu pilsētiņu. Gribu aizbrauc kādu ciematiņu maz pafilmēt, pastīties. Oi, kā es te būtu, ja būtu dzīve. Viegli smilt manai mīļai krustmātei, tad mēs te būtu abi divi klieguši. Bingo! Līnijā! Redz, kāds liels aparatūras. Bet to vairāk zina. Reku pauza. 18. Kāds gaismas, zēt? 26. Bet tiešām naktī te ļoti skaisti apgaismo, ļoti skaisti. Labi, mīļie, ej uz bāri, iedzēt aperolu šprici. Un tad esam uz sakariem, lai skaista pirms svētku dienas, nedēļas.
un tā tālāk sagaidot un pavadot veco gadu un sagaidot jauno gadu. Un šodien bija pie friziera. Ar šo fotoaparātu es ar filmēšanas kameru nevaru pagriezt, diemžēl, uz sevi, bet mēģināšu. Dabūju dāvanā, redziet, šokolādītes. Paldies! Barbershop 3K. No, tēs. Aplausos! Tā visiem. Čau!